Jau apmēram nedēļu Krustpils pils dīķī pēc iepriekš notikušās tilta rekonstrukcijas atkal ir sakrājies ūdens. Nolūkā tajā atjaunot zivju resursus, vietējais uzņēmējs ziedojis zivju mazuļus, kas ņemti no viņa zemnieku saimniecībā esošajām ūdens tilpēm. Uzņēmēja izrādītā iniciatīva finansiāli sarežģītajā laikā ir pārsteigums, tādēļ jautājām, vai zemnieku saimniecības kalve īpašnieks Gundars Kalve gatavojas Ziemassvētkiem, bet varbūt plāno startēt 10. saimas vēlēšanās. Negatavojās ne saimas vēlēšanā, ne Ziemassvētki, vienkārši apstākļi ir tādi, kad saimniecībā noaudzēto zivju ir daudz šogad, īpaši dabiskā nāstā nākuši, un tādēļ radām iespēju atvest dīķus uz dīķu šo te, kurš vēl vasarā bija tukšs un bez zivīm, vienkārši atjaunoja zivju resursus, domājot vairāk par cilvēkiem. Krustpils pils dīķī ielaistas viengadīgās karūsas, līņi, karpas, raudas, līdekas un asari, divgadīgie līņi un karūsas, kā arī trīsgadīgie līņi un karūsas kops var apmēram 200 kg. Ņemot vairāk, ka pamatā šīs zivis sastāvēja no viengadīgām zivtiņām, tad skaita ziņā viņi tur ir daudz tūkstoši. Uzņēmējs atzīst, ka materiālā izteiksmē dāvana jēkapiliešiem, kas ir kaismīgi makšķernieki nesot liela, dibu, cilvēku darbs un degvielas patēriņš zivju transportēšanai. Kā liecina Jēkapils rajona laikraksta Brīvā Daugava publikācijas, Gundaram Kalvem Krustpils novada kūku pagastā pieder zemnieku saimniecība Kalve, kas teritorijas ziņā ir viena no lielākajām mūsu apkārtnē. Tajā apsaimnieko vairāk nekā 1000 hektāru zemes. Graudkopība ir viens no galvenajiem zemnieku saimniecības darbības virzieniem. Vēl Gundars Kalve nodarbojas ar zivju saimniecību, kokapstrādi, mežsaimniecību, lauku turismu, melioraciju un konsultē zivju dīķu ierīkošanā.